Aktrises Astrīdas Kairišas dzīve ar Latvijas Nacionālo teātri bija saistīta 51 gadu. 13. janvāra rītā, vien dažus mēnešus pirms savas 80. jubilejas, aktrise devās mūžībā. Šodien, kad Astrīda Kairiša tika pavadīta pēdējā gaitā, pie Nacionālā teātra ēkas pulcējās gan aktrises ilgadējie kolēģi, gan tie, kurus ar aktrisi vienoja darbs uz skatuves. Mēs tavi kolēģi un tavi skatuves partneri zinām. Mēs zinām, kas tu mums bija. Ko tu mums nozīmēji? Nebaidies no atvadām. Tās nepieciešamas, lai varētu atkal satikties. Un ar tiem, kas ir draugi, tu noteikti atkal satiksies. Pēc dažiem mirkļiem vai dažiem mūžiem. Vienīgais, kam ir nozīme, kad tu beidz uzturēties uz zemes šīs, cik stipri tu prati mīlēt. Dzīve nebija viņu lutinājusi, un kaut kā tas pēdējais posms sanāca mums diezgan satavināties, un ļoti grūti vārdiem izskaidrot. Kaut kā viņa iekrita manā sirdī, es iekritu viņa sirdī, un tā mēs turējām to rūpnīcu par otru. Brīnišķīgs cilvēks, kas visus šos gadus man teātri ir bijis blakus, vienmēr uzmundrinājusi. Es vienmēr kopā esam runājuši par viņas lomām, par manām lomām, par viņas dzīvi, par manu dzīvi. Un jāsaka, ka viņa ļoti, ļoti pietrūkst man un šim teātrim. Tad, kad pulcēšanās ierobežojumi tiks atcelti, Latvijas Nacionālais teātris ir apņēmies sarīkot plašāku Astrīdas Kairišas atceres pasākumu, ļoti cerot, ka tas varētu notikt jau pavasarī, aprīlī, Astrīdas Kairišas 80. jubilejas mēnesī. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.